sveiki! Šis ir analītiski izglītojošs raidījums. Otrs grāvis. Jā, pirmajā raidījumā mēs teicām, ka viņš iznāks tad, kad viņš iznāks, un viņš ir iznācis tikko vēlreiz. Un šajā raidījumā mēs runāsim par šādiem tematiem. Centrāla tirgus, jeb cigarešu Disneylanda, Latvijas hokejistu grūtie laiki, intervija ar slēpošanas trases īpašnieku un padomi, ko iesākt ar vairs nevajadzīgo eglīti. Klava, Andra, parādi lūdzu savu peļu klijānu. Ok. Diezgan naizpeļu klijāns. Kāpēc mums viņš ir? Es pagājušajā raidījumā mums solīju taksidermijas sūdu sagādāt. Un tu nesagādāji? Es nesagādāju, jo mani apkāsa, piekāsa un piečikrēja. Un tu solīji kaut kādu citu dzīvnieku, nevis klijānu? Jā, man bija paredzēts, ka man būs Rubenis vai Mednis, un es samaksāju naudu, un man viņi neatsūtīja. Tātad šis te peļu klijāns ir izīrēts. Izīrēts. Viņš ir izīrēts, un man viņš būs pēc tam jādod atpakaļ, tāpēc lūdzu visās reportāžās esiet saudzīgi. Un ievērtējiet arī astes darbu. Vai viņu speciāli tā kā šim raidījumam tā kā nogalināja un sagatavoja? Nē. Ok. Latvijas taksidermijas tirgu notiek krāpšanās. Tu vari padot pāpli to peļu klijānu savu? Izpriecājoties ar manu peļu klijānu. Cik ilgi mums viņš ir izīrēts? Kamēr es strādāju portālā Delfi. Tātad es nevaru. Tas ir apmēram vēl 2 stundas. Iedomu man Andris peļu klijānu arī. Kā tev patīk mans peļu klijāns? Viņš ir ļoti spalvains. Spalvains peļu klijāns. Bet viņš tāds stingrs. Jā, tāds formīgi. Jā, vai vēlies papājāt manu peļu klijānu? Es teiktu, es pirstām gribēju, vairs negribu. Paņem to, Jāni. Tu zini, ka tu gribi. Čau. Lūk, bet man ir vēl kādi jaunumi, nerunājot par peļu klijānu. Latvijas ekonomikā notiks izmaiņas šogad, jo pašlaik ir pazudušas no tirgus preces, kuras cilvēki varēja iegādāties lētāk. Un līdz ar to daži cilvēki ir zaudējuši darbu. Un atkal pircēji ir spiesti tērēt vairāk naudu. Un, protams, runāju par tirgu, par centrālu tirgu. Pastīsimies, kā pašlaik iet centrālu tirgu tiem cilvēkiem, kuri izplata pīpējamas lietas. Tabaks izstrādājums. Tabaks izstrādājums, jā. Cīgiņas. Smuļījumos strikiešus. Benārus. Zārka naglas. Jējāņus. Jā. Nu, okay, skatāmies. Nu labi, nē, nu kas pa lielam jau nekas baigi nav mainījies. Un agrāk tirgojām tur, jā, un tagad šite. Skaties, tikai viena lieta tāda, ka agrāk mums vajadzēja slēpt, nu tur varēja vienkārši apakšā noslēpt zem letas, jā. A tagad vajag padomāt. Skaties, apakšā zem blūkīša. A, un vēl tāda lieta. Redz šitas koferītes. Es tikai staigāju, nezinu, viss ir kārtībā. A, tur visa precīte ir, saprotiet? Tikai čik, a, un vēl. Agrāk mums vajadzēja atpazīt, ja ir menti, jā. Nu, tika, tagad viss ir citādāk. Tagad vēl žurneļugas visādi nāk. Pasties, un šitas keks, šito arī nelaižam iekšā. Bet to žurneļugas jau pēc gīmi var atpazīt. Tā ka kaut kā tā ņemamies, nekāda problēma. Sveiki, es atvainojos, jums nebūtu kādas cigaretes, ko nopārdot? Pa lētāku naudu varbūt. Nu tu no šajienes, kungi. Nu, tā mums ir tas kroņu teiciens, jā, kaut stāsts, tā kā spirtcigarietki. Daudz jautā, kāpēc ir tāds tieši termins. Nu, saprotiet, kā bija pašā startā, mēs sākām ar to, ka tur bija visādi, mums atnāca tie čoki, kas tur stāsta, kā vajag darīt par reklāmistisko, tā kā sveiki atspirdzinošie dzērieni, varbūt kādas cigaretes, bet tā ir baigā liekvārdība. Cilvēkam tas nav vajadzīgs. Tu vienkārši stāvi savu dzelu zini un tā kā spirtcigarietki. Viņš uzreiz visu saprot, a, ko tur vēl vajag. Bez problēmām, veču.
Ha! Izskatās, ka arī cigarešu pārdevēji izmanto pāris aizliegts paņēmiens. Šitais bija ritīgi labs, Eduard. Paldies, vecīgi. Tas man tā kā uzjundījis domas, kas gribētu ar šo plaukstu uztaisīt lielāko facepalmu Latvijā, bet es to nevēlos teikt par tavu referenci, es to gribu teikt par festivālu Starland. Oh! Lūcavu salu? Jā, jūs pamanījāt, vai ne? Jā, es jau esmu nopircis biļetes. Tas ir mans mīļākais notikums Latvijas festivāla tā kā vidū kopš festivāla. Aha. Un kopš pērnā gada tā kā globāli arī tas varētu konkurēt ar Fire festivālu, pa ko pagājuši gadu tās divas filmas iznāca. Jā, jā. Vai jūs zināt, jūs pamanījāt, tā kā, nu, tie, kas nezina, tiem īsais ieskats bija Jack izdomāja uztaisīt festivālu, Latvijā viņu izziņoja, paziņoja, ka viņš notiks Lucavu salā, un pēc tam viņi nāca klājā publiski paziņojumi to, ka viņi bija aizmirsuši saskaņot to ar Lucavu salu, teica, ka viņi pārcels datumus uz citiem, jo kuros būs brīva tā Lucavu sala, un tad viņiem pateica, ka viņiem Lucavu salu nemaz dienu negrasās dot. Un tā tas viss izziņotais festivāls izjuka pa vīlēm. Man izklausās, ka baigi labie Džeki, viņi ir pelnījuši pāris vārdus. Profesionāli. Es domāju, kā tas festivāls izskatītos, ja viņš tiešām arī notiktu. Ja kaut kā viņus ielaist, tur gan jau būtu arī viena tualete, viens bārs, viena maza skatuva bez elektrības. Domāju, ka savu šmigu točinu varētu ņemt līdzi. Pilnīgi mierīgi. Protams, mazgā Daugavā. Tas īstenībā labs, arī droši vien nokārtoties varētu, un arī viss atkritums tur varētu pēc tam grūst tiekšā. Un es dzirdēju baumas, ka tie Džeki vēl esot daži pasākums rīkojuši. Nu, kādus? Jā, es dzirdēju, ka viņi esot taisījuši arī 2012. Gada pasaules galu. Tas bija labs jāmas. Jā, tas bija diezgan, tas nenotika. Jā, un vēl viņi arī šī gada ziemē esot organizējuši. Man te Pamela pačukstē, ka viņi organizē arī Kiviča un Neida boksa maču, kā arī šoreiz Čista organizēja Enrikas Iglesijas koncertu. Es arī dzirdēju, ka Starland festivāla organizatori ir atbildīgi par biļetēm uz Latvijas futbola izlases spēlēm pasaules čempionātā, kas nekur vēl nav atrodams, līdzīgi kā biļetes festivāla nekur nebija. Un es domāju, ka ja jūs kādreiz redzat, ka Mežaparkā notiks The Beatles koncerts, tad visdrīzāk tie ir Starland festivāla headlineri. Kāpēc jātais tāds vest? Kāda bija ideja? Kāda bija doma? Manējā fiška ir tāda, ka savācās piekdienas vakarā pie Aliņa divi Džeki. Viens no viņiem ir soctīklotājs un viens ir dizaineris. Un viņš saka, vai mums ir jātais savs festivāls? Ok, es uztaisīšu maketu. Es uztaisīšu Facebook eventu. Mums kaut ko vēl vajag? Nē. Bija arī interesanti. Mani arī aicināja to festivālu uzstāties. Un mēs nočekojām Facebook lapu. Un tur bija jau atsaucis, ka nevaru sagaidīt festivālu. Un tu iečekoji tos profilus, un tie bija visi fake profili, kuri ir viens otru uzaicinājuši. Viņi arī citiem festivāliem lika rekomendācijas, un tur bija rakstīts to, ka baigi labi, ka beidzot Latvijā būs Starland festivāls, jo visi pārējie festivāli ir apkaunojums valstiskā mērogā. Nu, ok, bija par valstisko mērogu, un mans likās baigi labi. Tātad tu noteikti piekriti tāpēc arī pēc... Mēs tā kā atei izlaidām šoreiz šo festivālu. Nesakrit ar laikiem. Kapusvētni gan jau kaut kāda bija tie laiki. Jā. Bet jā, es gribētu zināt, varbūt skatītāji var komentāros paskaidrot, kāda jēga kaut no kaut kā tāda. Tu tā kā acīm redzami uzorganizē kaut ko, kas nenotiks. Bet šito štēlu dara parasti tā, ka viņi uzorganizē, pārdod biļetes un tad pazūd, vai ne? Jā, nu vēl bija variants, ka viņi mēģināja uztaisīt kaut kādu Facebook lapu ar daudziem laikiem, lai viņi pēc tam, jā, bet viņi visas lapas tagad ir izdzēsuši. Lūk. Bet man vislielākā tā sirdsā par to, ka viņi to ziemu šogad organizē. Jā. Un man atkrīt zemūdens zemledus makšķerēšanas sacensības, kuras es ļoti gaidīju. Un tagad, kažokus arī tagad nevaru pirkt. Nu, viss slikti. Un es domāju, ka mūsu hokejistiem arī šogad neklājas viegli. Un mēs nevaram sadalīt krastu. Es tur eju, tur kaut ko trenēties tajā zemledus makšķerēšanā pie krasta. Un viņi jau tur visi man priekšā. Un vēl es aizēju tur uz Akropolis to ledus slidotavu. Gribu uztaisīt āliņu. Viņi man saka, cik brits projām. Nu, grūšie. Tāpēc skatāmies, kā iet tie mūsu hokejistiem. Nu, šobrīd sezona ir nedaudz citādākā ir ierasts, jo redzam, ka, piemēram, šis ir mans komandas mājas laukums, un šobrīd viņš vēl nav gatavībā, bet var visu kaut kā izvietot, jo, okay, nav ledus, bet, piemēram, ja mums beidzās vairākums vārdsargs, var paziņot, tāpat jau dzird,
ķipa ledu ir bišķi skaļāka dzird, bet mēs tāpat dzirdam. Un, ir kaut kādi plusi, ir slidu asinātājiem ir brīvāks nedaudz, jo mēs šobrīd neaizraujamies ar slidām. Bet es domāju, ka nu, var darīt, var trenēties, var spēlēt, bortē tāpatās var. Jo, nu, ir forši īstenībā, ir citādāk, ir jāpierod, mazliet jāpiešaujās. Bet, kā sacīt, pastāvies, kas, kā tur tas Rainis teica, mainīsies. Jā. Un mēs mainamies līdz ar Latvijas ziemu, tas viss kārtībā. Nē, nu, pirmkārt es teikšu, jā, nu, es arī šogad individuāli mēģinu spēlēt Mālpilī, es vispār esmu profesionāls, jā, bet es šogad gribēju individuāli gatavoties vairāk čempionātam. Nu, ir savādāk, es zvanīju savam čomam Habārovskā, nu tur mīnus 30 grādi, viņiem bišķi vieglāk, bet atkal mēs būsim vairāk gatavi nu, pavērsieniem. Piemēram, ja būs nekvalitātes ledus un trešajā periodā viņš arēnā sāks kust, viņi nezinās, ko darīt, mēs būsim pilnīgi gatavi. Un, jo vienmēr čempionātos trešajos periodos ir slikta ledus kvalitāte, viņi apjuksta, ka tur ūdentiņš bišķi virsū, mēs sāksim tajā brīdī savu spēli spēlēt. Un es domāju, ka elitē mēs noteikti paliksim pateicoties šai ziemai, jo mēs būsim gatavi citādākiem apstākļiem nekā pierasts. Un es domāju, kaut kādai Čehijai, Krievijai izredzes nebūs pret mums, jo viņiem ir ziema, mīkstie. Var rūdīties, tagad ir ļoti populāra tā roņu peldēšanās, un mēs daram to diezgan daudz. Un, nu, līdz ar to, ja arēnā būs vēsāks, mēs būsim tam gatavi, jo mēs būsim norūdījušies, plus tas nereāli kačā ar imunitāti. Un var jau tā kā arī bļitkotāji katru dienu nāk skatīties, kad tad beidzot būs ledus. Un mēs ar viņiem esam iepazinušies, un viņiem, zin kā, dzīves pieredze ir diezgan liela. Un viņi mums ir daudz ko pastāstījuši, nu, kā vispār dzīvot, kā bļitkot. Un mēs to visu ņemsim, kā ir viši te Hartlī semināri, bet no Hartlī nekad neiemācīsies tik daudz kā no čaļa, kas ir plus 2 grādos bļitkojas aprilī. Tā kā tā, man liekas, arī ir kaut kāda pieredze. Tas ir tas, ko mēs noteikti ņemsim uz čempionātu. Un, protams, nevajag ripas, jo ripas jau vispār ir tāpēc, lai slīdātu pa ledu. Tagad mēs varam pa akmeņiem un viss kārtībā daudz lētāk ietalpam uz ripām. Jo akmeņus jau visur var salasīt. Re, kur 2 ir, re, kur 3 ir. Ripas nevajag. Nudien. Siltais laiks ir samazinājis ledus pārklājumu uz Latvijas ūdens tilpnēm. Un tas, protams, ir ietekmējis Latvijas hokejistu spējas uzvarēt hokeja spēlē. Mm. Bet līdzīgi, kā ledus trūkums ir Latvijā, tā arī līdzīgi arī sniega trūkums ir. Mm-hmm. Tā vietā, lai balts sniedziņš priecētu mūsu acis, tā vietā ir tikai dubļi un zeme. Un zāli. Un saistībā ar to mēs aicinājām uz interviju. Neraudi. Slēpošanas trases īpašnieku, jeb kā mēs viņu dēvēsim, slēpošanas fujaks. Lūdzu. Es esmu sveicināts slēpošanas trases fujaka kungs. Man liels prieks, ka piekritāt intervijai. Paldies, noteikti. Jā, ļoti. Aizņemts darbīgs laiks, reku jums ūdens, sarunas laikā, man liekas, jums noderēs, ko padzerties. Nebūs, ja? Nu. Ziniet, man liekas, mums nevajadzētu šeit lietot alkoholiskus dzēriens, mums tomēr tāda nopietna intervija. Bezalkoholiskas. Nu, jūs varat minūti parādīt, paskatīšos, vai tiešām bezalkoholiskas, jā. Mhm, labi, paldies, jā. Es domāju, ka paliksim pie ūdens tomēr, jā? Skaidrs. Nu, labi, tad slēpošanas fujaka kungs. Kāds ir jūsu mīļākais gadalaiks? Šitais, man patīk šis siltais gadalaiks. Šis ir ka tieši laukā saulī spīd un nulli ienāk finanses iekšā. Tas ir man ļoti patīk. Un biznes griežās, viss notiek, jā? Viss ļoti veiksmīgi. Tikko divas jaunas mājas balīja paņēma, tur ļoti labi visiet. Nu, nē, paskaties, saules spīd, sniegs nav, biznes nav, man naudas nav, tā man biznesa iet tagad. Kāds jums šobrīd varbūt ir ģimenes attiecības, pateicoties šādam biznesa modelim? Nu, mīļākā novērs. Sijo vēl paliku, stāv vēl kapājās. Vēl viens šitāds sezonas, es būšu uz ielas dzīvot. Zem tilta, dīvs, lai pārējās, ja būs vēl viens šitāds laiks. Tā man iet ģimenēm. Kā tev iet ģimenēm? Vai nu krietni labāk, tomēr savu kultūra kapitāla fondā lēmēto naudu esmu ieguldījusi veiksmīgāk nekā jūs, kas saprotu, jūs ieguldījis pacēlāju iegādē jaunā, vai ne? Labs ieguldījums man bija. Ne, vispār nenožāloju, nevienu sekundi, man ļoti patīk. Kāda vispār jums šobrīd ir tā ikdiena? Jūs no rīta pamostaties un gribētos iet uz kalnu strādāt, nu ko jūs tagad darīt? Nu, es pamostos, mēģinu sev pietināt, lai es nenošājos tajā dienā. Uzvalgi jaciņu, eju,
Un aizēju mājās, attaisu vienu vai divas diņas šitādas un mēģināju gulēt. Kaut kā tā. Bet ko jūs varbūt novēlētu pārējiem slēpošanas trašu fujakiem, kuri arī ir varbūt tikpat sūri kā jūs šo? Bet... Es ieteiktu ieguldīt vēl vienā pacēlājā. Gan jau, ka būs globāla sasilšana, gan jau, ka būs lielāka sniegs nākamā sezona. Neko nemainīt savā dzīvē, tāpat kā es vienkārši vēl dažus pacēlājus paņemšu. Dzīves super, jā. Ideāli. Paldies, paldies. Nu, veiksmīgi jums. Jā, doj. Man vispār bija baigi grūti šajā sarunā ar slēpošanas kalnu Fujaku. Es vispār viņam nevarēju īstenībā just līdzi, jo man liekas, ka viņš vispār nav pievērsies, pamēģinājis vislabāko sporta veidu, ar ko var nodarboties visu ziemu. Kūles dedzināšana. Viņš visu laiku stāst, tur sniega nav, sniega nav. Tā kā es domāju, bet zāle, visu laiku var dedzināt. Zāle. Kūles dedzināšana sanāk ir Latvijas jaunais ziemas sporta veids. O, jā. Jā, šitā var pa diviem lāgiem nodedzināt, ne? Tu nodedzini ziemā un nodedzini pavasarī. Tu ir vien to pašu pļauni. Ņem vienu pļauvu un dedzini visu gadu. Un mēs, tas īstenībā arī daudz ekoloģiskāk ir. Visu pļauvu melnu cauru gadu stāvēs, taču viss kārtībā. Jā, bet ir cilvēki, kas cauri gadu gatavojas gadu lielākajam notikumam. Tas ir, protams, Eirovīzija. Un ārkārtīgi šoks ir pārņēmis Latvijas sabiedrību, jo šogad Supernovas fināls būs bez Markus Riva. Klātbūtnes, un tas tiešām ir šokējoši. Man liekas, ka Eirovīzija bez Rīvas kungara prosta popiela kaut kāda. Tas nebija gadījums. Ja tas ir kā festivāla vasara bez Starlanda. Apmēram. Un paldies Dievam, mūsu speciāla korespondenta Pamela. Mums ir nākus klājā ar 10 padomiem, vai nedaudz mazāk padomiem, yes. Kā Markus Riva varētu uzlabot savu priekšnesumu un beidzot nonākt līdz Eirovīzijai. Sāksim! Var sakot, pirmkārt, viņam ir jau pirms dziesmas sacerēšanas ir jāpiesaista numerologs un jāizliek taro kārtis, kurā dienā vislabāk ir sacerēt šo dziesmu. Un otrkārt, tad, kad viņš jau to visu ir izdarījis, viņam ir rūpīgi jāizvērtē, kur ir uguns un ūdens āderes uz Supernovas skatuves. Faktiņi. Tas ir pilnīgi pareizi, jā, un īstenībā šis vispār nav melots. Mēs pirms pats šī raidījuma domājām to, ka nu, mēs izdarīsim visu to darbu Markus Rīvas vietā, un ka mēs jau nāksim viņam klajā jau ar visiem gataviem secinājumiem. Mēs uzrunājām īstu numeroloģi, mēs viņai prasījām. Jautājums bija, kā Marku, vai viņš, kāds ir viņa izredzes, un viņa mums atbildēja to, ka man nav ne laika, ne gribēšanas, lūdzu vairs netraucējiet mani ar šiem jautājumiem. Līdz ar to es ceru, ka būs atsaucīgāk Markum nākamgad. Mums nesanāca. Jauki. Nākamais padoms ir, viņam vajag uzvarētāju garu, jāuzstājas kopā ar kādu īstu uzvarētāju, piemēram, Mairi Briedi. Jā, izmantot Mairi Briedi kā totēmu vai kā amuletu, kurš iedod spēku. Vai un... vismaz dejotāju. Jā, tas elkoņu kustības. Jā, tās ir modē. Kas un, ir šis? Tas manas elkoņu kustības. Ja kurā gadījumā vēl, ko varētu ieteikt, ir nomainīt segvārdu, izdomāt kaut kādu alter ego un iespējams arī nomaskēt savu seju vai nomaskēt sevi pilnībā. Piemēram, uzstāties Zoro tērpā. Es domāju, ka viņam arī ļoti svarīgi ir dziedāt par kaut kādām lietām, kas visiem patīk. Nu, cik var par to mīlestību ļerināt? Nu, cik var? Bet iedomājies, sorry, vēl atgriežoties pie... iedomājies, ka viņam būtu maska, teiksim, brilles ar tām ūsiņām un to degunu, vai arī vienkārši masku, un viņš tiek finālā, un viņš uzvar Latvijas Eirovīziju, un beigās viņš novalka masku un tā tš, nomet, un tas ir Markus Riva, un viņš jau tā kā un Latviju uzsprākst. Un kāds sēž, kaut pirmajā rindā, Edgars Baliņš. Es nojautu. Es zināju. Bet tā varētu būt, ka jebkas, ko sarakstīs Markus Rīva, tas vienkārši netiks. Viņš varētu sarakstīt Despacito, un viņš netiks pirmajā vietā, man liekas. Viņš nesarakstīs to dziesmu, viņš neraksta savas dziesmas pārsvarā. Bet varbūt viņam ir jāsāk tagad rakstīt savas dziesmas, varbūt tas ir tas āķis, un nedomājies viņš sarakstīt par kaut ko foršu, tiešām, kas visiem patīk, tātad, kas mums ir kaķēni, sardeles, vairvīķi Freiberga, kas vēl cilvēkiem patīk? Vējš, saule. Dzert, piededzināt. Piededzināt man. Piededzināt viņam. Labi, vēl viens variants ir, ka Markus saka Latvijai ārdievs un startē no Lietuvas, piemēram. Iedomājies, cik latvieši būtu greisirdīgi. Jā, jo ļoti. Tas ir tad, kad viņš ir ar tevi kopā, tu viņu negribi un kad viņš aiziet pie cita. Tas arī sasautos ar to vārdu maiņu, tad viņš būtu Markusams Rivaitis.
Nē, jā. Nē. Bet ja mums kaut ko ir iemācījis roku mūzika, tad tu vari gūt panākumus noslēdzot dīlu ar sātanu, tā kā ja, viņ, jā, ja viņam izdotos, jā. Pārdod veseli sātanam ir, jā. Es domāju, kā tieši Marina Oma uzvarēja, kā mēs zinām. Jā, un apsties viņu tagad. Nu, un vēl viens variants ir labs PR's būtu kļūt par varoni tautas acīs. Piemēram, iznīcināt korupciju valstī. Izglābt mazu bērnu. Izglābt mazu bērnu, atrisināt problēmas ar valsts ceļiem. Notiesāt Lembergu. Jā, būt par šito te, kā to sauc, prokuroru. Prokurors Markus Rīva. 10 gadi izolatorā. Un tad iedzēļās impulsība. Jā. Nu jā, un ņemot vērā, ka mums ir arī sava dizaina nodaļa, kas ļoti cītīgi strādā tikai šo raidījumu, mēs vairākus mēnešus esam ģenerējuši attēlu, kurā mēs šīs visas idejas saliekam kopā, un šeit mēs prezentējam, kā nākamajā gadā izskatīsies Markus Rīvas triumfs uz Eirovīzijas skatuves. Nē, nu jūs jau labi zināt, ka man tajās Latgaļu asinīs ir kūlas dedzināšana ļoti mīļa. Un samagons. Kas tik nē, un jā, buļbas, vispār, don't get me started. Un kreks. Jā, tieši tā. Un tāda problēma radās, ko darīt ar Ziemassvētku keglīti pēc svētkiem. Es, protams, gribēju dedzināt, bet širie fujieki teica, ka nē, tas nedara. Tu nemāk no eglītes kanžu izdzīt. Es tikai no papelēm taisu kanžu. Okay, tas labi. Tāds svarīgs aspekts. Nu, lūk, un tad tā kā jūs man neļāvāt to darīt, es teicu, labi, parādiet, tad kā var atbrīvoties no eglītes. Un tā nu mums ir tapis sižets. Aizietiņās. Janvāris ir mēnesis, kurā ne tikai izgāžas mūsu visu jaungada apņemšanās, bet arī mēnesis, kurā mēs sev vaicājam, ko iesākt ar egli. Tieši tāpēc raidījumu otrs grāvis radošā komāda jums piedāvā 5 radošus veidus, kā atbrīvoties no egles. Pirmais variants – sadalīt to gabalos un izmest dažādās miskastēs. Otrais variants – noindēt. Trešais variants – izdarīt tā, lai tā izskatās pēc pārdozēšanas. Ceturtais – piesiet pie dzelzceļas liedēm. Un visu beidzot, noslīcināt. Cerams, ka šie varianti tev palīdzēs atbrīvoties no egles. Ja nē, protams, varam gaidīt Jāņu ugunskuru. Paldies! Paldies, šis bija raidījums otrs grāvis. Jā, ja jūs viņu neskatījāties, jūs ļoti iespējams skatījāties kaut ko citu. O, man izstāsts, ka aizies tas TikTok vidiks.